Kas ir zemūdens arheoloģija, ar ko tā atšķiras no ierastiem arheoloģiskajiem pētījumiem un vai to izmanto Latvijas kultūras mantojuma pētniecībā? Meklējot atbildes šiem jautājumiem, Madonā izvadīta tikšanās ar Dienvidānijas universitātes zemūdens arheologu un nirēju grupu, kuri ne tikai dalījās stāstos, bet arī piedāvāja radošu kopā darbošanos. Es pārsteigta par kolēgu darbu veikam, ka viņi uzaicina tiešām interesantus cilvēkus, kas piesaista uzmanību ne tikai arheologu jomas speciālistus, bet arī citus cilvēkus parastos, kas ikdienā nav saistīti ar vēsturi un ar arheologiju. Un, manuprāt, tas ir ļoti laba tēma, kā tik mazījus bērnus vispār iepazīstināt ar tādām lietām, kur ne citur kā tik muzejā, vai ne? Jā. Mums ļoti patika. Šodien mēs esam Madonā, jo mēs vēlamies satikt Madonas muzeju un kopumā vietējos novedpētniekus un cilvēkus un apmainīties ar pieredzi un ar stāstiem. Mēs tikko pastāstījām lekciju par mūsu studijām Dānijā zemūdens arheoloģijā un mazliet vairāk par to, ar ko mēs nodarbojamies un kā mēs izmantojam savu niršanas ekipējumu. Un tagad mēs esam gatavi sarunai un labprāt dzirdēt arī vairāk par to, kas arheoloģija ir darīts Latvijā. Dziļāk izprast šīs profesijas specifiku ļāva iespēja ijusties nirēja tēlā. Pirmkārt, viņš ir riktīgi smags. Jā, noteikti ir jābūt labā fiziskā formā, es domāju. Jā, nu, tā ir profesija, kurš katrs noteikti nevarētu veikt, es domāju. Tur ir jābūt arī, kā saka, savām iekšām. Mēs arī Dānijā strādājam ļoti daudz ar muzejiem un ar ieinteresēt bērnus. Viņi vienmēr ir fascinējuši, viņus fascinē zemūdens pasaule. Un tas, ko mēs viņiem mēģinām parādīt, ir, kā cilvēks var izdzīvot zem ūdens, kā viņš var elpot zem ūdens, un kā ūdenī spiediens darbojas uz tavu ķermeni, un to mēs darām ar visādiem eksperimentiem. Būtiski, ka Dienviddānijas universitātes zemūdens arheologu grupas viesošanās Latvijā ir saistīta ar līdzdalību drīzumā gaidāmajā vērienīgā mūzikas pasākumā Madonas pusē. Nezinu, cik daudz var stāstīt. Ezera skaņās apmeklētāji ierodas ar savām laivām, mēs šajā laikā nirsim un taisīsim mazu pārsteigumu, lai cilvēkiem, kas ir laivās, lai viņi skatās ne tikai debesīs un saulēktā, bet lai viņi arī ievēro to, kas notiek tumšajā zemūdens pasaulē. Kā stāsta arheoloģa Anna Herca, viņu pētnieku grupa vairāk pazīstama ar Dānijas pieredzi un tur veiktiem arheoloģiskajiem atradumiem. Tādēļ šobrīd uztroties Latvijā, viņi vēlas uzzināt par zemūdens arheoloģijas nozari šeit, tāpēc vienmēr ir atvērti sarunām ar vietējiem pētniekiem. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.